Ugunsgrēki, sociālie pabalsti, neparedzēti bojājumi siltuma vai ūdens apgādes trasēs, cauri jumti, skolēnu autobusu remonti. Šīs ir tikai dažas no pozīcijām, kurām šogad Kurzemes pašvaldības tērējušas līdzekļus no budžetā neparedzētiem gadījumiem. Katrā cita situācija un kārtība. Piemēram, Dienvidu Kurzemes novadā tie ir 20 tūkstoši eiro pabalstiem krīzes situācijā. Citos neparedzētos gadījumos tiek pārskatīti jau ieplānotie līdzekļi atbilstošajās jomās. Pieredze rāda, ka ikdienā tas ir pietiekami, bet ne lielu postījumu gadījumā. Nevienam neatteiksim, tāpēc, ka mums ir beigusies nauda. Bet, nu, ja tas notiek tiešām tādā masveidā un ka tās nelaimes ir daudz un vai tā ir krusa, nu, arī mums būs jāvēršās pie valsts pēc palīdzības. Tomēr jau es gribētu uzsvērt, ka apdrošināšana jau ir tas atslēgas vārds, kas šos situācijas var glābt. Liepājā lēš, ka ar noteikti apjoma postījumiem spētu tikt galā paši. Liepājas pašvaldībai šajā gadā ir atvēlēt 300 tūkstoši neparedzētiem gadījumiem, un tā līdzinējā pieredze liecina, ka to ir pietiekami. Liepājas pašvaldība līdz šim plānoja budžetu tā ļoti piesardzīgi, un līdz ar to vienmēr ir bijusi iespēja grozījumos papildināt summu novirzīt pēc vajadzības. Tā kā, ja tāda situācija gadītos, protams, ja tie nav miljoni, tad gan jau mēs spētu tikt galā. Talsu novadā neparedzētiem gadījumiem atvēlēti 50 tūkstoši, un tie nav vēl tērēti. Savukārt Kuldīgas novadā no 100 tūkstošiem puse jau novirzīta pedagogu atalgojumam, jo budžeta veidošanas laikā vēl nebija zināms skolu finansēšanas modelis. Daļa būs jāatvēl pieaugošajām izmaksām sociālajā jomā. Ir labi tas, ka ir gada vidus. Šāda veida stihijas parasti notiek vasarā, tieši ko mēs redzam Latvijā no pieredzes. Tas nozīmē, ka mums jau liela daļa vēl joprojām ir budžeta pozīcijas, kuras ir daļēji izpildītas. Tajā mirklī mēs noteikti pārskatīsim ikvienu budžeta sadaļu, ikvienas iestādes budžetu. Cilvēki nepaliks bez atbalsta. Kopumā Ventspils novads ir atvēlējis 255 tūkstoši neparedzētiem gadījumiem. Šobrīd ir kaut kur zem 200 tūkstošiem, jau kaut kā 190 mērā. Droši vien, ja viņi būtu tādos apjomos, ka bija Bauska vai Jēkabpilī, protams, ka bez valsts atbalsta mēs neiztiktu. Tas būtu kaut kāds atsevišķs gadījums, varbūt es domāju, ka mēs arī paši tiktu galā. Saldus novadā neparedzētiem gadījumiem atvēlēts pusmiljons. Tomēr mainoties finansiālajai situācijai, mainās arī šī budžeta sadaļa. Tā tiek papildināta. Mēs šogad esam neparedzētos iztērējuši 800 tūkstoši. Šobrīd pat neķiroties klāt pārpildei vai no kopējiem ieņēmumiem esošā budžeta ietvaros, esam atlikuši atpakaļ 750 tūkstoši. Nu, nopaļojot. Skaidrs, ka tas budžets viņš jau ir labils, viņš kustās. Saprātīgi, mēs sekojam līdz situācijai, mēs redzam, ka tur mums atbrīvojās nauda. Līdz ar to mēs varam palaist darbus, kas varbūt tik iepauzēt, nezinot, kāda būs tā finansiāla situācija visu cauru gadu. Ventspilī neparedzētiem gadījumiem atvēl aptuveni pusmiljonu eiro. No tiem ap 33 tūkstošiem jau novirzīti neplānotiem apgaismojuma infrastruktūras uzlabojumiem. Tas, uz ko mēs vērš uzmanību, ir vēl otrs aspekts. Nereti jau pašvaldības arī var tā, ka visu nesadalīt izdevumos. Vēl bez tā, ka ir līdzekļi neparedzētiem gadījumiem, ir vēl varbūt ieņēmumu daļa, kuru vispār nesadala izdevumos. Un tā, ka tā arī var būt rezerve kaut kādiem gadījumiem. Katrā no uzrunātajām pašvaldībām atzīst, ka konkrēta krīzes situācija arī parāda, kāda rīcība nepieciešama. Un pirmajā vietā ir atbalsts iedzīvotājiem. Ieva Benefelda, Lanspēršavicis, Grundas televīzija.